Es saku, ka es tādu dēlu nepazīstu, jo es tā viņu neesmu audzinājusi. Un es joprojām saku, ka es tevi tādu nepazīstu. Paskaties, come on! Kā tev sauc? Raits. Prieks iepazīties. Laura. Viens, divi, trīs. Ok, izvēlēsim meitini. Nu, labi, es ņem, teiksim, Laura. Tu biji Laura. Labi. Ok. Varbūt būtu prātīgi izdalīt vēl kaut kādus atsevišķus cilvēkus, un kaut vai viens cilvēks varētu būt māte manajā, ja? Nu, izsekot ar viņu runāt, es varu kaut kā arī kaut kā justies, kaut kā ne, kaut kā jocīgi, kaut kā.